Pirms 40 gadiem tas bija pasākums 20 cilvēkiem, kuri nākt ar saviem pīļāku groziņiem. Bet tagad liela svētki aptuveni 2000 cilvēkiem. Tā par ikgadējo Latvijas puķu draugu sajietu, saka tā krustāvs un rīkotājs Aivars Īrbe. Puķu draugu sajiets norisinās jau 40. Gadu un ikreiz jaunā vietā. Šoreiz tā ir Rauna un vairāk stāst Vidzemes televīzija. Sešos Raunas puses dārzos šoreiz ir vairāk viesu nekā jebkad. Ik pēc noteikta laika 200 puķu draugi izkāp no autobusiem un dodas dārzu apskatīt. Pēc tam dodas uz nākamo dārzu. Un tā dienas laikā arī šajā Jurgena dārzā paviesojušies 1600 cilvēki. Tas ir mūsu kā dzīvesveids, mēs to katru dienu redzam. Mēs viņu tā, nu, mums liekas, nu, te nekas tāds nav, bet cits redz citāds. Šeit mēs pļāvu sienu, ganījās divas govis un tā tālāk. Nu, tā, ka tas viss ir tagad pakļaus tikai estētikai. Arī mājas saimniece ir viena no puķu draugiem. Un šajā reizē kuplajā viesu skaitā atpazīst arī ļaudis, ar ko iepriekšējos gados apskatīt dārzus citviet Latvijā devusies kopā. Sākums puķu draugu sajietam meklējums Saldus novada Nīgrandē, kur Dzidra Smiltniece rīkojas šādas tikšanās kopā ar sev zināmiem cilvēkiem. Nu, 40. Latvijas puķu draugu sajiets notiek Raunā, un puķu draugi novērtē ne tikai privātos dārzus, bet arī šīs puses dabas vērtības un paveikto visā ciematā. Agrāk audzēja cukurbietes un tādi, bet tagad padomājiet, skaistie daiļdārzi ir, kur ir koki, krūmi, ziedi. Tur ir jābūt tādam iekšējam, tādam skaistumam, lai to visu salikt kopā. Mēs viens otru varam redzēt, paskatīties, pasmēdīt viens par to un paspiest roku. Daudz jauni cilvēki, jaunieši, bērni cilvēkiem līdz. Dārzkopības entuziasti arī teica, ka daudzas idejas no lielajiem dārziem mēģina pārnest uz mazākiem piemājas pagalmiem, tādiem kā arī šīs Gabarānu ģimenes dārzs. Savukārt viena no lielākajiem dārziem puķu draugi dodas apskatīt pie Lodziņu ģimenes, kuru aizraušanās jau pārtapusi vairāk nekā 1000 augu kolekcijā. Sāku veidot tam katram ģimenes loceklim to savu daļiņu un beigās aizrāvāmies. Un tad, kad tu redzi, ja citu šķirni, nu, tad dikti gribas to arī. Mēs esam atkarīgi. Dars ir sadalīts četrās sfērās. Uguns zīmē sārtie košuma krūmi, ūdens zīmē dīķis, gaisu raksturo saimnieces iemīļotās hortenzijas, bet zemi saimnieka aizraušanās ar mežu. Un ir cerība, ka šī dārza iekopšanā jau profesionālas metodas ieviesīs meita Madara, kur dārzkopību izvēlējusies par savu nākotnes profesiju. Laura Akmentiņa, Andris Gūtmanis, Vidzemes televīzija.